Roberts Zīle. Vienmēr smaidīgs, vienmēr diplomātisks un tāda sajūta, ka vienmēr arī izsprūk. Aiziet, par Robertu pirmais Edgars Bāliņš. Nu, Robert. Robi. Ko tik tu mums neesi sadarījis? Ārprāts. Kaut kādas reformas gribēji taisīt. Dzērumā ar mašīnu pieķerts. Atsēdējis sutkas vēl pēc tam. Ā, tas bija Ķīlis. Nu, vienkārši, Robertu, tur pa to Eiropu tik daudz, tu Latvijā tik rēti esi, ka es neatpazinu tevi. Man jūs jūkat. Traki. Bet vispār Roberts ir īsts patriots, jo kādas skolas viņš ir pabeidzis? Viņš ir pabeidzis Aivas valsts universitāti, tātad jemeldos Amerikā, ja? Pēc tam Kanādā vienu skolu, pēc tam Austrālijā. Bet zināt, doktora grādu viņš dabūjis Latvijas lauksaimniecības universitātē. Tā ka īsts patriots, super! Un jūs liekat, esat dzirdējuši par to, kā viņš aizstāv to Rail Baltica lietu, ka nu, tam ir jābūt, to vajag riktīgi uztaisīt, tas mums noderēs, vai ne? Un esat arī dzirdējuši to, ka ļoti daudz politiķi, ja viņiem ir kaut kāda lauku māja, tur tiek nosfaltāts ceļš līdz viņu mājām. Un Roberts grib tieši tā patās, lai viņam ļoti ērti ir uz savam lauku mājām. Latvijā smuks ceļš no Briseles līdz pat mājām. Super ideāli. Un arī partiju savu viņš diezgan ļoti mīl un cienu, jo galu galā, nu, piedod mums parādus, tāpat kā mēs piedodam parādniekiem, vai ne? Bet, nu, Robert, nu, viens ieteikums tāds riktīgs, nu, tu Strasbūrā bieži esi, vai ne? Un tur ir viens no labākajiem Ziemassvētku tirdziņiem pasaulē. Tāds ir. Jā, bet ja Ziemassvētkos tur gadās, nu, atved savam čaumam iesalniekam normālas piparkūku formiņas, jā? Ja? Būs forši, paldies! Paldies Edgaram Bāliņam! Robi. Arete Konste. Zīles kungs. Jums vienkārši paveicies ar to, ka jūs izstādies tāds gudrs un inteliģents cilvēks, nekad arī neko intervijās tur nesačakarējat un tā, un tāpēc var paņemt tādu bariņu radikālistu, pielikt kā seju Robertu Zīlu un viss pavisam citādās krāsās izskatās. Tāpēc visdrīzāk, ja Roberts sāk strādāt, piemēram, Nočņikā, visiem uzreiz liktos tur tā kā vīna studijā, tur tāds Osīris. Vai, ja Roberts atnāk no tirgus un uzmest jums uz galdu vienkārši jālu gaļu, jūs reiz, o, tartars, paldies tev. Un, ja Roberts sāktu vadīt sektu jaunā paudze, tur ienāktu tajā baznīcā un teiktu, o, kā pie luterāņiem, tur viss tā kā. Tā ar viņu ir, bet vispār padomāsim, ko šis visnotaļ inteliģentais cilvēks 25 gadus darbojas politikā, ko viņš vispār ir paveicis vai kāds to atceras. Jo, piemēram, mums ir skaidrs, ka Andris Čēle mums ieviesa digitālo televīziju. Tas tā kā ir okei. Okay. Šlesers atved uz Rīgu Ryanair. Tas arī okei. Okay. Māris Gāzes braukāja vienkārši ar jahtu. Tas arī ir okei. Okay. Bet ko Zīle darīja īsti? Tas nav skaidrs, un vismaz arī viņas partijas biedri cīnās tā kā par tīru latviešu rasi. Arī to viņš tā kā nedara. Un pat īsti par savu amatu Eiropas parlamentā viņš necīnās, jo visas trīs sasaugums jau visiem skaidrs, ka tā vieta pienāks principā viņam. Nu, visi cīnās par tām pārējām, kas ir palikuši. Tā kā viņš Latvijā ir tāds pats Eiropas simbols, kā čurājušais puisēns un bēļu vafeli. Paldies! Anete Konste! Silts ieteikums apmeklēt blogu teksti ar trīskāršu X. Robert, lūdzu vietā. Elīna Kolāte. Kaspar Grācija. Zīļuk. Nu, nav jau tā, ka Roberts Zīle pilnīgi neko nedara. Viņš, piemēram, ir ļoti labs premjera amata kandidāts.
Tas viņam sanāk tik labi, ka viņš arī to nodarbošanos nevēlas vispār mainīt, jo tas tā kā būtu skaidrs, ka viņš nekad par premjeru nekļūs, jo viņam tā kā ir jāturpina pildīt tās Briseles simbola funkcijas. Un ja arī tā notiktu, ka, piemēram, Naciķi uzvar vēlēšanās un Robertam tā kā būtu jāiet, tad viņš teikt, tā ir ne, man tomēr jau reiz uz Briseli, un tas rīdīs. Gods godam, es ticu, ka viņš varētu ar ļoti labiem rezultātiem startēt televīzijas spēlē Es gribu būt premjerministrs. Roberts Zīle bija vienīgais cilvēks, kurš pats pieteicās nākt cepties, un varbūt šis ir tas mirklis, kad es vēlētos izteikt atzinību Mārtiņam Bonderam, kurš no šī godā teicās, un es aicinātu visus piecelties kājās, lai viņu godinātu. Kolosāla atsaudzība. Civilā publika. Kolosāla. Un visa tauta balso par. Paldies. Bet kāpēc tad Roberts Zīle domāja, ka ir jābrauc šurp? Viņš domāja, kaut kādas debetas, kā tik ne priekšvēlēšana, kā tik ne premjerāmata kandidāti, kas tur vēl būs? Līdaka būs, Dolgopolovs būs, Čigāne būs, un gan jau vadīs Inga Spriņģa tajā savā zilajā žaketītē. Roberts atbrauc, nē, Tarzans. Vēl es... ir kaut kāda viens ērvēsts īstenībā saistībā ar Robertu Zīli. 2005. Gadā viņš bija Latvijas miljonāru sarakstā. Un, diemžēl, tas arī bija vienīgais gads, kad viņš tur bija. Bet labā ziņa ir tā, ka viņš vēl aizvien uz šo sarakstu var kandidēt. Viņam noteikti... Gribu būt miljonārs? No sākuma premjerministrs, tad miljonārs. Pareizi, tā secība ir... Es gribētu uzteikt Zīles kunga izpausmes sociālajā tīklā Facebook. Šodien es atradu divas viņa lapas. Viens ir Roberts Zīle, politiķis, un tur ir aprakstīts, no kurienes viņš nāk, uz kurien viņš iet, ko viņš ir izdarījis, ko jau Anēta nedaudz ieskicēja. Tāja lapai fani ir kaut kad 800 apmēram. Bet ir arī otra lapa. Roberts Zīle, un tur arī aprakstīts, no kurienes viņš nāk, uz kurien viņš iet, ko viņš dara, bet tas ir Roberts Zīle, mūziķis. Es gan Robertam iesaku nedziedāt, jo šai lapai ir tikai 20 fanu. Izsakoties par prezidentūras norisi, viņš bija vīlies par to, ka uz tā sarkanā paklāja cilvēki pārāk daudz sūcās savā starpā, sevišķi Žans-Klods Junkers. Un es nezinu, vai tas ir baigi slikti, jo tā jau tā kā demogrāfijas veicināšana, un nu vienkārši laika pa laikam ir... Sorry? Laika pa laikam ir vienkārši jānomaina tās valsts, kur tās sūkšanās notiek, jo nu, jūs jau arī vienā bārā visu laiku nesūcties, ir jāpamaina tās vidas. Es domāju, ka Robertam maidzē kā īstam vīram saņemties un aiziet tam Žanam-Klodam Junkeram to pateikt. Plus, es ticu, ka viņš to arī izdarīja, jo viņš jau viņu sen pazīst un zina, ka tas nav Žans-Klods van Dāme, līdz ar to viņš papurnu nedabūtu. Un viņš aizgāja pie viņu un teica, klausies, Žana, zini, nu mums ir tā Latvijā, nu nav tā pieņemts, ka vienkārši uz visiem stūriem tā sūkšanās notiek un tā. Junkers arī pieņēma, un tas ir ļoti labi, jo nu, kas tur būtu noticis, ja viņš nebūtu pateicis. Junkers vienkārši visus būtu izdrāzis tā paklāja. Es esmu novērojis, ka tā tiešām ir problēma Latvijas sabiedrībā, un ka cilvēki mēdz uz ielas sūkties. Jā, tā tas ir. Es pati kopš Brežņeva laikiem, nē. Kāds? Nē? Jā. Tā kā tā problēma ir, es domāju, ka nevajadzētu... ignorēt to visu, un es ierosinu izveidot speciālas zonas, kur, piemēram, drīkstētu sūkties. Tā kā Roberts Zīle pats šos Junkera izgājienus salīdzināja ar Brežņevu, tad tās varētu saukt par Brežņeva zonām, un es ierosinu, ka tās varētu atrasties okupācijas muzejā, stūra mājā un karostas cietumā. Paldies! Paldies Elīnai Kolātei! Šķiet, ka Elīna ir jau nobraģējusi savu ceļu uz Naciķiem, jo tīri tikumīga runa var iekļaut preambulās un ieteikt. Robert, kā tu ir vēl sēdus? Rudolfs! Robčik, Robčik, Robčik.
Jā, Roberts Robčiks, Zīle, Roberts Zīle. Pats pieteicās šim raustam, kā es sapratu, jeb cepienam, un es sākumā sapratu, kāpēc viņš to ir izdarījis, jo man likās, ka viņš grib ņirgāties par mums, jo, ha, es esmu tīrs. Bet nav gan, es dažas interesantas lietas atradu par tevi, un piemēram par tavām, ai, tev ļoti daudz aizraušanās. Arī šodien man pirms cepiena pienāca klāt pasākuma organizatāru un teica, ka Robis šodien labā noskaņojumā bija laba volejbola spēle. Un tad es domāju par Robi. Robim patīk volejbols, viņam patīk braukt ar riteni, viņam patīk skriet, mūzika, un tā tīri hobija līmenī Eiropas parlaments. Un es atklāju arī dažas interesantas faktas par tevi. Viens no Roberta Zīles deputāta palīgiem ir Kārlis Būmeistars. Jeb Kaža, jeb Dzeguzāns, jeb Valters un Kaža. Un arī tas man sākumā likās normāli, jo es domāju, ka tas ir noticis kaut kādā normālā veidā. Un tad es izlasīju, kur Kārlis paskaidro, kā tas notiek. Bija dziesmu svētki. Roberts Zīle iepirkās pie saldējuma stenda. Es viņu īsti nepazinu. Piegāju klāt, pateicu, ka man patīk politika un tagad strādāju Briselē. Robert, nopietni! Tur varēja pieiet klāt jebkurš. Nu, iedomāsimies, tev pieiet klāt Andris Kivičs. Vai arī Sergejs Daugavpilis, piemēram. Pie saldējuma stenda. Nē, es Sergejs saldējums neēd, viņš kaut ko citu dara par to nedaudz vēlāk. Un iedomājies, kāds no citiem Eirovīzijas pārstāvjiem. Iedomājies, tev blakus pienāktu tas jūras pirāti Roberto priekšgalā. Where the hi-hi-ho. Un tad tu ietu pa to māju un tev ietu līdzi Roberto, Jānis Vaiši un Aleksandra Karūsa. Where the hi-hi-ho. Bet viņam patīk mūzika un 2009. Gadā Lāčiplēs dienā, tādos vīrišķīgos, kārtīgos svētkos, viņš latviešiem sarunāja Briselē koncertu, lai nosinātu Lāčiplēs dienu. Un tur nebija Pērkons vai Skyforgera, tur bija Kārlis Kazāks. Nopietni! Tu Lāčiplēs dienā cilvēkiem uzsauci koncertu ar dziedātāju, kuram skarbākā dziesma skan tā. Es tevi pamīlēšu tā. Latvija! Zverīgi un bailīgi. Dzirdēju, ka viņa tagad būs arī stipro skrējienu himna. Bet vispār man liekas, ka tu esi diezgan normāls gudrs džeks, pabeidzis tās visas Kanādas skolas, lauksainiecības universitāti. Bet ko tu dari partijā ar to, ko tu esi partijā? Ko tu dari partijā, piemēram, ar iesalnieku, kurš vēl joprojām domā, ka vienīgais, kā novērtēt pilsoņu lojalitāti, ir pēc viņa rases? Vai arī, piemēram, ar Dombrovu, kurš tagad tiek pacelta diskusija par geju tiesībām, dara tā la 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 la, nedzirdu! Un partija grupa, kurā tu esi Eiropas parlamentā, kur laikam ir Polijas, Lielbritānijas un Latvijas pārstāvētās partijas, saucās Eiropas konservatīvo un reformistu partija. Jūs saprotat, ka tie vārdi parasti kopā iet nevis ar un, bet vai. Tas ir, jūsu partija ir pielīdzinām tam, kad Hesburgerā var nopirkt mini megaburgeru. Tajā man būs liels vai maziņš? Mēs paliksim tā patās vai visu mainīsim? Paldies! Rudolfs! Atcerieties šos vārdus! Robert! Laiks atšaudīties! Robert Zīle! Pie drivīzes! Labdien visiem! Beidzot tik pie vārdu, jā. Tā jaunieša žaketa pēc novelkam. Tas nedod nekādu zolīdu. Būs karsts laiks galā. Man šonedēļ Briselē bija 36-37 grādi. Mēs sākām ar žaketītēm un šlipsēm un beidzām. Nu, diezgan. Kāds volejbola laukumā, es jūs sapratu. Vēl papīrīši arī būtu varētu nolikt, jo tā kā runā, tā runā. Man, teiksim, kabatā ir viena lieta. Lampa. Gatavojoties šim festivālam, es tam apskatījos, kas tas ir, un tad es secināju, bija ļoti labi džingliņš, tāds video ierakstīts, kur puisis, viens no jūsu organizatoriem, Dots, ir teicis tā, ka saule ir vienmēr, bet
Lampa ir tā, kas ieslēdz un izgaismo tad, kad to vajadzētu darīt. Un galvenais ir lampu turēt, nevis papīrīšu. Jo tad, kad jūs gribat izgaismot, tad jūs ieslēdzat lampu, un ja negribat izgaismot, tad viņu izslēdzat. Šitā. No sākuma tā mazlietiņu var dabūt to gaismu nost, pēc tam pavisam. Tad kaut kā nevar no jums attiekt uz publiku. Tad svarīga lieta ir lasīt un domāt. Es lasiet man, kas uz muguras rakstīts pašlaik, ja? Tad es pagriezīšos pēc tam. Nē, to, kas man uz muguras rakstīts ir. To Sergejs uzrakstīja. Tas, kas man uz muguras rakstīts, es domāju, ka var izlasīt. Ja? Un tie, kas kaimiņš iztulko latviešu valodā visiem tiem, un vienmēr ir svarīgi nesajaukt tās lietas. Jo, ja jūs gribēsiet būt gudrs vecumdienās, tad jums jābūt diezgan muļķim, nu, tādam viegliprātīgam jaunības dienās, un nekad ne otrādi. Jo tā jūs netiksiet līdz tai gudrībai vecumdienās un paliksiet ar to darbu. Mani, nu, nezinu, kā bija, bet kādā ziņā tas krakls man palīdz saglabāt to pamatdomu, ja es gadījumā no viņas novirzos. Bet kādā ziņā paldies visiem tiem, starp citu honorāru saņēmāt no un nodokļu samaksājāt. Džeki, turiet sejas atlīdzību. Akmenī. No vectāva, no vectāva, no vectāva. Turiet, ir kārtībā. Jo, ne, ja es varētu sarunāties, varbūt tās bija, nu, mēs kādreiz ar vectāvu spēlējām tenis. Ar Džordžu? Ar Džordžu, sen apakļam. Sametāties arī? Nē. Bet tas nebija tas gads, kad es vienu gadu biju miljonārs pēc tam. Un visbeidzot par dažām tām nopietnām lietām, jā, nu, tur ir interesanti, tas kādā ziņā hobija ir vajadzīga un bez tā nevar iztikt, un tur daudz kas tik sajauts, es to šodien spēlēju beach tenisu un iesaku visiem to spēlēt, tā ir jauna spēle, kas jo Latvijā ir milzīgs daudz plūdmals, un tas ir, manuprāt, pat demokrātiskāk un labākā beach volejbols. Jā, un man ļoti patīk arī mūzika, es tikai nedzied, nekad neesmu dziedājis, jo šo nebija tev laiku to iemācīties, darīt prātīgi, bet viss, kas grib dzirdēt, varbūt tās, es spēlēju ģitāru, un visu jau tikai aicinātu pie Uldmarka Levičs 25. jūlijā uz Pavilostu, zaļais stars, laipni lūgtiem, lielisks festivāls pagājuši gadu šogad. Es jau gribētu cēdzēt, bet jūs būjināsiet uzreiz. Un nedrīkstēju to darīt, jā. Un visbeidzot, tur ar to digitālo televīziju, kas man visvairāk tā iesāpējās sirds, ka Andris Čēli ievies Latvijā digitālo televīziju, nu, viņu mēs nogrāvām tajā laikā ar šķīrēju tiesu. Un jūs nedabojāt Kempmajera kastītes savā laikā tagad pie tiem pašās digitālās televīzijas, ko jūs redzat Latelekom versijā, bet, diemžēl, jūs viņu neredzat vairāk Kempmajera televīzijā, bet... bet tiešām nogrāvām. Un visbeidzot, visiem labu vasaru. Atpūšamies. Viņš tomēr cerēja, ka nostrādās. Kas par nesatricināmu mieru it kā nebūtu bijis klāt stundas sākumā. Paldies Robertam Zīlēm!